Re, viss ēters ir te! Kamēr ādažos vietu trūkuma dēļ skolēniem jādzīvo lielā saspiestībā, Carnikavas jauno skolu piepildīt ar skolēniem neizdošoties. Rīt Carnikavā durvis vērs paplašinātā un rekonstruētā pamatskola, kas paredzēta 900 audzēkņiem, bet pašlaik tajā mācīsies nedaudz vairāk kā 500 skolānu. Remontdarbi tika sākti īsi pirms novada apvienošanas un skolas pārbūve izmaksājas vairāk nekā 11 miljonus eiro. 2017. Gadā toreizējā Carnikavas novada doma nolēma par aptuveni 10 miljoniem eiro izveidot izglītības kvartālu ar jaunu mūzikas un mākslas skolu, atjaunot stadionu, kā arī paplašināt un rekonstruēt vēsturisko pamatskolas ēku. Tādējādi cerot samazināt pārnovadu maksājumus par 400 novadā deklarētiem skolēniem. Pamatdoma ir atgriezt jauniešus atpakaļ Carnikavas novadā, piedāvājot viņam vispārēju, plašu, modernu vidi, kur gūt šo vispār izglītību. Tagad pamatskola ir vietām 900 audzēkņiem, kuras atjaunošanā ieguldīti vairāk nekā 11 miljonu eiro, gatavojas savam 1. septembrim. Tagadējais skolas direktors RTV labprāt izrāda modernu ēku, kurā padomāts gan par skolēnu, gan skolotāju ērtībām, darbojas displeju tīkls un iekšējā apziņošana. Salīdzinot ar 2017. Gadu, audzēkņu skaits esot teju dubultojies, tomēr piepildīt lielo skolu gan vismaz šogad nevarēšot, neraugoties uz to, ka uz atjaunoto ēku pārcelt arī mākslas un mūzikas skola. Mums ir vēl 4 klasēm vietas, kas ir 96 skolēni mūsu skolas gadījumā, tad ir vēl vietas, un klases nav viss arī aizpildīts līdz 24, kā mēs vēlamies. Parādās tendence, ka pie mums braukā skolēni no vecāķiem, no Salkrastiem, un arī no Ādažiem ir sākuši braukāt skolēni uz mūsu skolu. Tā kā parādās tendence, kad nāk, bet es domāju, ka tie 400 bērni, kas Rīgā mācās, īsti nenāk atpakaļ. Tomēr direktors nepiekrīt, ka pārāk lielā, bet modernā skola, laikā, kad tiek meklēta iespēja ekonomēt uz visu, nesīs zaudējumus novadam. Noteikti ir labāk uzbūvēt, izplānot uzreiz izaugsmus iespējām, nevis uzbūvēt, un tad katru gadu iet, nezinu, domu prasīt, mums vajag vēl vienu tur konteineru klāt vai tamlīdzīgi. Tāpēc noteikti ir labāk izdomāt kārtīgu pamatu. Kā redzēt, izdomāts ir labs pamats, mēs pat varam dot pajumti mākslas skolē pie mums. Jāpiebilst, ka hronisks vietu trūkums skolās ir tagadējā novada centrā Ādažos, tomēr izlīdzināt skolu piepildījumu visticamāk neizdošoties. Es domāju, ka daļa būs, kas pārnāks no Ādažiem, jo šobrīd tā tendence novērojama, bet teikt, ka tas masveidā notiks, es atturētos, jo jāņem vērā, protams, arī attālums un vecāka izvēles, ja bērns ir uzsācis mācības vienā skolā, to gluži katru gadu nemaina. Uzsākot rekonstrukcijas skolas vajadzībām tika uzbūvēta moduļu tipa ēka privātmāja rajonā, kas šogad visticamāk palikšot tukša un arī bez apkuras. Lai atbrīvotu vietu skolēniem, nākamgad uz to plānots pārcelt Ādažu skolā esošo bērnu dārzu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes TV.